Viņš ir pirmais ģitārspēles maģistrs Latvijā. Mūzikas akadēmijas un Rīgas pirmās mūzikas skolas mācības spēks. Zem viņa pirkstiem dziedājusi vēdra klusumā, motīvs balsī un ģitārai. Viņš radīs mestu, korim un ģitārai. Un viņam ir trīs dēli. Te Dailes namā viņš šodien svinēs savu dzimšanas dienu ar programmu Zemīts. Kaspars Zemīts. 50 atskūļi. Diemžēl biļetes sen jau izpārdotas, bet mums ir iespēja ielūkoties mēģinājumā. Kā radās doma, ka šoreiz vajadzētu muzicēt visiem kopā? Īstenībā, ja es biju tas, kas teica sev čaļi, ko jūs sakat, man liekas, ka mēs varam. Un tā kā viņam ir jau diezgan nopietnas vecums, tad nevarēja atteikt. Šis jau ir divi zaķi, ja vienu šāvienu, jo uz to tēļu dzimšanas dienu jau tāpat būtu jānāk. Koncertā izskanēs ģitāras zelta repertuārs, bet būs arī šodienas iedvesmota mūzika, kas radīta kopā. Tā ir tā sajūta, ka tu vienkārši esi laimīga, jūties saņēmusi lielu dāvanu. Mūzika ir tā valoda, kur papildus vēl mēs varam gan sarunāties, gan viens otru vairāk saprast, kur vārdi nu, ir lieki, vai mēs nemākam pat pateikt. Šī ir reize, kad Kaspars savus dēlus sauc par labākajiem draugiem. Taču pastāv uzskats, ka bērni ierodas pasaulē, lai kaut ko iemācītu saviem vecākiem. Ko dēli ir iemācījuši Kasparam? Es domāju, Kārlis... Lietot internetu gan jau. Kārlis man iemācīja, kā bija tā rolī spēle, tā, ko mēs spēlējām datorā? Colin McRae. Jā, Colin McRae iemācīja man. Es domāju, ka viņš ne tikai Colin McRae rolī man iemācīja, bet arī iemācīja, ko tas nozīmē kļūt par veci un par vīrieti, kas spēja būt atbildīgs par savu ģimeni. Mārtiņš man iemācīja, ka dzīvē bez darba ir vēl lietas, kurām ir jāpievērš uzmanību. Tā ir skaitā pūt. Viņš, starp citu, arī tagad. Manuprāt, viņš uz atpūtā ir kā saka, ļoti zinošs. Viņš ir atpūtas guru. Jēcis, manuprāt, ir iemācījis, ka, nu, ka vispār nav robežu tam, ko mēs varam gribēt un arī sasniegt. Man ir, viņam nav. Ko dēli mācījušies no sava tēva? Darba etiku. To es gribētu apgūt. Šobrīd esmu sācis. Es domāju, kaut kad man tas sanāks arī. Jā, es teiktu disciplīnu, bet es arī jau projām turpinu apgūt. Tā kā es... Mērķtiecīgumu. Izdarīt lietas līdz galam. Mīļie zemīši, apnākat samēģinā. Dieviņu vaiviņa doni, vīžaļi ražaļi dzīvojoti. Daudz laimes tādās. Un mēs ceram, ka tu zini, ka tie helī baloni var uztaisīt smieklīgi balstiņi, ja izsūts ārā gaisu. Ah, ok. Daudz laimes tādā dienā. Arī kultūra zīs. Paldies. Bravo! Un 50 nav nemaz vēl tik traki, mīļie. Ticiet man. Vēlot nezaudēt prieku par katru dienu, Eva Heinsberga, Cintars Spriņis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.